Mums ir atsaites laikā. Lielas domas, darbi un ļaudis, ko gribam turpināt. Tā darbojas nezaudamības likums. Un laika mezglu vietās ir mūsu pieminekļi. Es esmu Evita Zālīte Grosa, es esmu dziedātāja un šobrīd arī Saeimas deputāte. Es esmu atnākusi uz vissenāko Rīgas parku, Dziesmasvētku parku. Taisnības labad jāsaka, es kā dziedātājs Dziesmasvētkos esmu bijis tikai divas reizes, jo kā operas solists man vienkārši nav bijis tas gods. Es esmu tāda unikāla parādība, kas mīl Dziesmasvētkus, bet pati, kurī nekad gandrīz neesmu dziedājusi, šis gads bija pirmais. Un tādēļ es varu teikt, ka man gribējās raudāt gandrīz katrā otrajā dziesmā, jo tā sajūta ir maģiska. Jaunie, topošie biedri, lai jūs tiktu uzņemti pilnvērtīgā Juventus biedra statusā, jums ir jāparāda gods zvērestam un gods arī visiem vecajiem juventiņiem. Tāpēc jums šobrīd ir jānometas uz labā ceļa un uzlieciet savu labo roku uz sirds. Tātad, es skaļāk, es topot par kora Juventus īsteno biedru, Zvēru! Zvēru! Ļoti labi! Cieņā un godā turēt kora vecbiedrus, ja nepieciešams, dziedot, nežēlot dzīvību. Āmen! Paldies! Jūs drīkstat celties! ...1973. Gadā tuvojās 100 gadi Latvijas Dziesmasvētkiem. Pirmie vispārējie Dziesmasvētkiem bija, tas karogs jau bija bijis, vai ne? Un tas bija vēsturisks, un tad to karogu vajadzēja tā kā reklamēt, jā. Un kultūras ministri nolēma, ka vajag uzcelt Dziesmasvētku pieminekli. Pazvoļte mne at imeni Ministerstva kultūri и деятелей искусства Советского Союза сердечно поздравить весь латышский народ. Tā laika vadība un kultūras ministrija, viņi bija izglītoti cilvēki. Viņi saprata, ka tas dziesmu svētku fenomēna sākums, viņš ir nozīmīgs. Un to visi arī zina. Varbūt tur nevarēja par to daudz runāt, kā tas Latvijas laikā bija un par pirmajos to tajā. Jā, bet nu, viņš jau zināms bija un tomēr inteliģents to saprata. Un arī tā laika administrācija saprata, ka dziesmu svētku garu uzturēt, un nerunāt par pašu sākotni, un tas būtu nepareizi. Mūsu kultūras cilvēki jau bija ļoti latviski, un arī arhitekti bija latvieši, un mūsu tā kultūras doma bija, arī rakstnieki bija ļoti latviski noskaņoti. Jā, nu, viņi kur vien centās, viņi varēja nu, tā virzīt to latvisko domu un noskaņojumu tieši tanī virsienā. Nu, tas komponists arī, kāda mums komponists tanī laikā, kad daudz domā, kad nu, tad jau nevarēja to un to, bet tāpat tās visi darīja. Un dziesmu svētki jaunu sevišķi, vai ne? To nekādīgi neviens nevarēja nu, pretīm stāties tam, jo visiem patika. Arī netautiešiem patika. Dziedāt un dejot ir radīt. Un, kad mēs esam radoši, mēs esam viss tuvākā kontaktā radītāji. Tā ir arī ticība. Ka tas, ko tu radi, ir kaut kā vērts un ka tas ir labi. Sto liet nazad v этом starom parki tisiči pivcov
положила начало традиции. Pēc atklāšanas tika tāds neliels vandālisms un tika nozakti elementi tālāk, kas ir tas ozola vainags un gadskaitļa simts. Un tas ļoti, ļoti neilgi pēc atklāšanas. Bet nu, tad mūsu policija ļoti izcili strādāja un atrada, un tad mēs uztaisījām pa jaunu. Baumans bija arhitekts, un kopumā es domāju, ka labi, tie portreti ir realistiski veidoti, un viņi vēl nav zaudējuši savu pastāvēšanu. Tā kā ir jau svarīgi, cik darbs iztur laiku, laikmetu. Ja viņš iztur, tad ir labi. Tā es domāju. Tas cilvēks, tas ir veidošos bareliefs, viņš jau ir mīlējis to, ko viņš dara. Ko viņš dara. Viņš ir mīlējis arī dziesmu svētkus iespējams un šos dižgarus. Man liekas, ka un mums ir jāmīl savus laiks, jo viņš ir vienīgais, kas mums ir. Tas ir labi, ka tas notiek, varētu teikt, autentiski tajā vietā. Varētu jau kaut kur citur būt, bet tieši tajā pirmo dziesmu svētku vietā par to jāsaka milzīgs paldies, jo tomēr tā faktoloģiskā un autentiskā bāze ir ļoti svarīga, jo tad tu zini, nu te viņi pulcējas, nu šeit, šajā vietā, nevis kaut kur tur vai tur vai tur, bet tieši tajā vietā. Viņš to pieminekli cēla kā ansambli, un tāpēc jau arī tur ir baseins, kurā ir 7 trūklakas bija. Vienīgais tas, kad piemineklis bija jāuzceļ ļoti īsā laikā, jo, kā jau parasti, atjēdzās tikai pēdējā gadā, un tad gada laikā vajadzēja uzcelt. Pa Bukovski, viņš jau bija tāds īsts padomju tēlnieks, jo viņam bija kontakti ar Maskavu, viņam bija kontakti ar mūsu centrālu komiteju, ja, un tā kā visi līgumi, kas bija līgumdarbi, mēs nesām skices, viņam nemaz nebija jānes skices, viņš jau bija mums tāda personība bija, viņam viss gāja viegli, var teikt, tā, vieglāk, ja. Zveres. Ļotuvā. Imanta Kalniņa mūzika, Imanta Ziedoņa vārdi. Virsdiriģents Latvijas PSR tautas skatuves mākslinieks, Republikas valsts prēmijas laureāts, profesors Edgars Račevskis. Politiski es domāju, ka daudzas tādas ļoti pozitīvas iezīmes bija. Es vēl biju konservatorijas 5. Kursa students. Man izsaucas kultūras ministri, mēs tev nozīmējam uz Balvu rajonu par virsdiriģentu jābrauc. Nu, tad mēs tev dosim tādu nu, rekomendāciju. Aizēj uz aizbraucas balviem un paņem priekšā pirmo sekretāru. Tur nav kārtībā ar koriem viss tā lieta. Nu, es students ņemu priekšā pirmo sekretāru. Ja. Tā arī bija. Tā arī notika. Viņš nabaks man taisnojās. Jā, mēs tur darīsim. Un tā, un tāds. Viņa tad neviela auguma un vārds viņam bija kruķiks. Ja. Atceros, ja. Man vispār ir ļoti dalīts jūtas pret visu to, kas ir noticis padomju gados. Šis piemineklis ir uzcelts padomju gados. Un man savukārt no tiem cilvēkiem, kuri ir iejausti piemineklī, man pēc iespējas vairāk gribas sajust nevis viņu pacelto galvu, pareizību, jeb tādu augstu saltumu, atsvešinātību. Man gribas ieraudzīt viņu personiskumu. Redziet, un es mācu kompozīciju mūzikas akadēmijā jau vairākus gadus, un es strādāju kompozīcijas klasē 211. Kabinetā, un tur ir viens durvis ar stikla logiem durvīs uz Jāzefa Vītola kabinetu. Jāzefa Vītola galds, visa tā viņa tā hierarhija, kā viņš mēdz strādāt un tas. Un tad, kad man students kavējas, es dažreiz paskatos caur tiem stikliem, un es iedomājos, nu, kā tas bija, kad Jāzeps Vītols tas taigāja un ar savām kājām žļūkāja par to grīdu. Un man gribas noķert to viņu. Man liekas, es jūtu viņu tur.
Es atnāku darba dienā un es saprotu, ka te ir tāda diezgan, nu, tiešām tā kā nostūris. Jā, es tā nebiju par to domājis, bet tagad tā ir. Varbūt vienkārši vajag iedzīvināt. Tā vieta tā, nu, neko neizsauc tā. Man, vismaz man, tur ir ļoti, ļoti būtisks, cik dziļa ir bijusi tam veidotājam tā dvēsele, ka tas jau runā arī uz skatītāju runā, vai ne? Salīt dziesmas svētkos, un man ir izdevies salīt arī deju svētkos. Man liekas, ka deju svētkos salīt ir foršāk nekā dziesmas svētkos. Mūžu mūžos būs dziesma. Večna būdīt pēsņa. Glavnī dirižor Edgars Račevskis. Izdzīvojusi no jauno laiku dziesmām ir Valter Kaminska Mūžu mūžos būs dziesma. Kā no 70. Gadiem viņa sākās, tā viņa ir visos dziesmu svētkos iekļauta. Un visur skan, un patīk, un publika prasa atkārtot, un tā tālāk, vai ne? Līdzīga dziesma nav neviena. Neviena nav. Tas ir tik ļoti interesanti, ka to vēsturi raksta citi, nevis tie paši komponisti. Mākslinieki, ja tie radītāji, mēs jau nedomājam šādos apmēros, šādā dimensijā, vai nu, tu esi izcils vai tu neesi. Par to nav laika domāt, jo darbs zen un tas darbs nerodas viegli. Viņš paģēra laiku, tā sajūta un viss tas tehniskās zināšanas jāsavieno ar to iedvesmu. Tur rodas tā izcilība, bet mēs kā mākslinieki mēs par to nedomājam. Pēteris Barisons, dziesmai šodien liela diena. Alfreds Kalniņš, Emīls Melngailis, Emīls Dārziņš. Vēš augstākās priedes nolausā. Tieši kā šī diena. Jā, es nezināju, ka šis motīvs ir šeit. Jāzeps Vītuls, gaismas pils. Bet viena vīrieša es skatos. Jā, man liekas, te pietrūks Lūcijas Garūtis. Esmu spili jau nevar pabeigt dziesmu svētku. Man tas mīļākais diriģents bija Haralds Mednis. Un kad Haralds Mednis diriģēja nu, mūžam zili, jā, ir Latvijas kalni. Tur jau neviens nevar vienaldzīgs palikt. Ļoti daudz tika domāts par saturu, bet nu, bija arī nodevs. Jā. Bija jānodzied, nu, kādu vienu vai divas krievu dziesmas bija jābūt, vai krievu komponisti, vai nu, kaut kādā tādā veidā. Šie cilvēki ne pirmo reizi satiekas. Padomju Latvijas kora dziesma ir pārskanējusi gan republikas, gan visas padomju dzimtenes robežas. 73. Gadā uz dziesmu svētku simtgadu arī tieši atbrauca Annija Vītola pie mums ciemos. Es viņu nosēdināju manu blakus, man un viņa otrā pusē sēdēja Vladimirs Kaupuši, kultūras ministrs. Ja? Nu tā, nu, mēs tur tā kopā runājamies un tagad Haralds Mednis diriģēja gaismas pili. Un publika pieprasīja, sakarā ar to Annijas klātbūtni, pieprasīja trīs reizes dziedāt. Un katru reizi Haralds nāk klāt mums tur vai ne tai kompānijai, un kultūras ministram kungam prasa, ko man darīt. Nu, ej un diriģē, viņš saka vienkārši, vai ne?
Un tad trīs reizes viņš nodziedāja. Tagad nākošais, ar ko man saruna pēc tam ir, Paulam Kveldem ir iekārtots ir krievu dziesmā Nočevala tučka zelatājam. Ja, tā. Un viņš nāks nervozē, nu tagad sajūsmi tik liela ar par to gaismas pili un teiksim, nu tāda nacionāla izpausme, ja tā varētu teikt. Un viņš nāks uztrauc, viņš saka, ko man darīt? Es saku, nu zini, nu uztaisi kontrastu. Gaismas pils aizgāja ar lielu pacēlumu, ar lielu skaņu un pārliecību. Es saku, un tu uztaisi tādu dabas līriku un klusu un klusu. Viņš paklausīja un izdevās perfekta lieta. Tieši pirms 100 gadiem notika pirmie vispārīgie latviešu dziedāšanas svētki. Tūkstoš balsīm nodimdēja Rīga. Tas ir neiedomājami, ka pirmie dziesmas svētki bija pirms valsts rašanās, pirms valsts piedzimšanas, ka jau virmoja, ka tā mūzika bija. Dziedāšanas lieta ir tā, kas visiem patīk. Un, protams, kad bijis jau tādi vietējas nozīmes, tādas dziedāšanas svētki, vai tas ir Kurzemē vai Vidzemē, ja tā, bet tie ir vietēji mērogi. Un tad biedrība nāk ar domu 872. Gadā, nu, ka varētu būt tādi vispārējie latviešu dziesmas svētki, kopīgie. Pirmais eksperiments, un viņš aiziet, un ir skaists gājiens, un ir trīs dienas, tas ir 873. Gads, 26. 29. Jūnijas, pulcēšanās, uzrunas, biedrībā, garīgais koncerts, jā, viss repertuārs, tikšanās, skolotāju kongress, un tad skaistas gājiens, un dziesmu kari notiek tu pirmoreiz, dziesmu kari. Ne visi dziedātāji piedalās, ja nemaldos, 10 vīru kori un 4 jauktie kori, kas piedalās dziesmu karos. Tā laika Latviešu biedrības vadītājs ir arhitekts Jānis Fridziks Baumans, pirmais akadēmiski izglītotājs, un viņš, protams, tad domā arī par šo vietu, tur nav plika vieta, tur ir tāds trīs stūris, un trīs stūra vienā galā, tad es saprotu, ka tur bija tā dziedāšanas tribīne, vai tā dziedāšanas vieta vai skatuve, kā mēs teiktu, jā, bet tas tika būvēts, tas tika sagatavots. Mēs zinām, ka Jānis Fridziks Baumans pēc tam arī vēlākos dziesmu svētkos ir būvējis šīs milzīgās skatuves vietas. Tas ir fenomenāli. Katriem dziesmu svētkiem jauna skatuve. Protams, Jelgavā 4. Dziesmu svētkos, kur Jānis Čaksti bija orkomitejas vadītājs, un tad viņš uzbūvēja šo skatuvi, kur pat skatītāji bija zem jumta. Dāmas dāvina pirmajiem dziesmu svētkiem pasūta Leipcigā par milzu naudu, 400 rubļiem, tā ir milzu nauda tajā laikā. Un Leipcigas senākajā Eiropas karogu manufaktūrā tiek izgatavots šis dziesmu svētku karogs un tiek pirmoreiz nodziedāta Baumaņa kārļa Dievs svētī Latviju. Toreiz jau viņa kā himna neskanēja, mums ir ārkārtīgi grūti iejusties, jo tā ir, ka Božas arī akraņījā un lielā ķeizara himna, un tā, jo vienmēr šī nodeva, šī politiskā nodeva bija jādod. Un pats Baumaņa Kārlis bija ilgus gadus strādājis Pēterburgā, viņš bija Pēterburgā studējis. Un tur arī strādāja par skolotāju, un tad viņš arī sacerēja mūziku. Nu, viņš bija diezgan savēsīgs cilvēks tāds, jā, nevis tāds kaut kur varbūt ļoti noslēgts, jā, bet arī, zinām, mērā viņam bohēm nebija svešs, un tāds tāds radošs personība. Un tad pienāca 2003. Gads, un tad kultūras pārvalde man piezvanīja un lūdza, vai es nevaru savu vīra
noprojektēto pieminekli papildināt ar to Baumaņu Kārli. Un es teicu, es piekritu, jā. Protams, nebija jau domāts, ka tur būs vēl kāds klāt. Tā, vismaz pēc tās kompozīcijas izskatās. Bet nu, šis brīvais laukums, kur bija uzrakstīts māksla pieder tautai, tradicionālais, jā, un tur bija diezgan tāda pateicīga vieta, kur varētu un kur mēs ar mākslinieci Antru Baumani, Georga Baumaņa sievu, projektējām. Nu, viņi lielāk tos projektēja tīri to situāciju šajā ansamblī. Un tā vieta izrādījās vislabākā nu, tādam centrālam tēlam, vizuālam un arī saturiski, ja, kā himna. Un šeit ar Dievu sveitī Latviju mēs varam būt laimīgi un lepni, ja tagad viņš var stāvēt brīvi, mēs varam lūkoties, mēs varam dziedāt un neviens mums par to neliek cietumā, vai nav brīnišķīgi? Man liekas, ka brīvība kaut ļoti trausla, tomēr liela dāvana. Atceros, kad pirmo reizi mēs dziedājām vīru kurs, gaudījām uz Tehniskās universitātes zāles pie foajē, tad man zēni visi bija ar miklām acīm. Ar asarēnām acīm nodziedāja, ja? Tā kā viņi pārdzīvēja ļoti šo momentu. Nu, vēlāk jau tas tā aprobējās un tā parastā kļuva, bet tās pirmās reizes bija ļoti, ļoti emocionāli dziļas. 1973. gadā jau nedrīkstēja nemaz pieminēt tādu Baumaņu Kārli un nedrīkstēja arī pieminēt Latvijas himnu. Ar Dievu sveitī Latviju, ja? Bet nu, kā jau mums visi latvieši arhitekti ticēja tādai iespējai un tādai varbūtībai, tad tai zemtekstā jau bija Baumaņu Kārlis, tikai to nekad neattēloja cīņos. Tagad jātais jauns piemineklis. Nu, turpinājums. Mums tagad atkal ir slaveni diriģenti un komponisti. Viss mums ir. Tā kā mēs esam bagāti tādā ziņā. Viņš bija iecerējis, ka viņi varētu turpināt arī nākošajiem ja, paaudzēm ielikt tos komponistus un tos diriģentus, kas ir veltījuši dziesmu svētkiem savus darbus. Tagad ir arī viena tāda doma sakarā ar jauno dziesmu svētku estrādu, un ka tā vieta tiek pārveidot tieši dziesmu svētkiem, kad varbūt ka šie bareliefi varētu tikt cieņas pilni pārvietot tur, un varbūt pievienoti vēl citi komponisti, un varbūt vēl diriģenti nākt klāt, jo viens ir komponists, un varbūt dzejnieki, dziesmu autori, teksta autori varētu tur būt. Kad šī lieta varētu tikt fantazēta Meža parkā, šeit paliktu tas skaistais, milzīgais akmens no Tukuma rajona, kur viņi toreiz viņi dabūja to milzi citas tonnas. Ja? Viņš ir iespaidīgs. Bet es zinu, ka viņi vajadzīgi. Viņi vajadzīgi, jo tā kultūra jau ir jāveido. Viņā ir jāieliek šie stūrakmeņi visādos veidos mūsu zemē, ka mēs kopjam, mēs veidojam, mēs rādam, cik mēs esam bagāti. Svarīgi jau būtu, protams, lai mēs kaut ko dižu varam izdarīt arī pa vienam, bet tas ir ļoti reti. Es domāju, vairāk mums tomēr jāskatās, kā mēs varam izdarīt kopā kaut ko dižu un labu. Un dziesmu svēta tāda ir. Tā ir tā ideālā, tā ir tā ideālā Latvija. Vienu brīdi tā ir mana ideālā Latvija.